Divi bija noteikti. Divus alus var izcert un braukt uzreiz. Nevajag melot. Es, jā, nu. Es pats esmu testējis tos alkometrus, zinu. Vieglos alus var 3 izdzert un braukt uzreiz. Nav 0,5 promils nekādā gadījumā. Pa nakti neesmu gulējis, ir 6:30 no rīta. Ir izdzert 2,05 tumši aliņi. 0,3 promils. Un es pieļauju, ka vajadzētu kapties, jo es paēdu pirms tam. Aiziet! Rītaļa Bulicīvs, kol barbaudam sveika. Labrīt! 6 sekundi pieeja pa štrubiņā. Izmēt dara no mašīnas. Jā. Nu rādi, ka ir rokkols. Jā. Tik viņš rāda? Ne tik pagaidām, tikai kā ir. Ā, vispār ir pēdējā. Jā. Laikam, bet es saprotu, ja tu iepūkis ar to kronos vadītās, nes viņu nav. Tu pasaidi mašīnā. Ok. Paņem tiesības tehnisko, tad pārbaudīs papīrs. Nepateic man pirmos mērījumus, tāpēc es nezinu. Pūša. Svanāt, 0,59. Tev paliek, nu gaidīsim otro pūpienu. Ok. Ja būs mazāk. Jā. Pagaidām mēs varam tevi formēt. Jā. To vadīt apliecība notiek 4 gadiem. Ok. Un kurs. Ok. Ja iepūtīsi vēlreiz, tu vairāk pa 2,5 un tas formēsies. Ok. Mašīnu uz autostāvētu. Aha. Tu gaidi pie. Iepūt viņa alkometrā uzrādījās 0,59. Jāgaida 15 minūtes, jāpoš otro reizi. Redzēs, jāiepūš savējā vēl vienreiz. Jāskatās, vai nokrītā. Mans alkometrs rāda 0,34. Tagad ir jautājums, kuram alkometrs rāda pareizi. Cikos tu pēdējo reizi esi lietojis alkoholu? Kad trīs varētu būt četri. Naktī, jā. Jā. To var parādīt. Kādā ziņā parādīt? Nu, alkoholu. Pietiekuši, lai formē tevi. Jā. Vadīt apliecu būs no. Tik trāk domā? Ja tagad 0,59. Vairāk pa 0,5 nevar. Tas vienalga, ka tur būs 0,9 vairāk. Kruči, ja iepūtis un būs mašīnu uz autostāvēt, vadīt apliecu būs nost. Nu šais, jā. Sūrīgi. Jā, jā. Nu, pagaidīs, skatīsies, kā es krītā, nezinu. Bet ja tu otrreiz iepūtīs, pēc tam nekāda varianta jau nebūs. Uzreiz formēts. A, ko tad? Vai nu domā uzreiz, vai nu gaida rezultāts. A, kas ir domā uzreiz? Nē, nu, ko darīt ar tevi? Nav labi šmīgā braukā, kāds saprot. Man jau draugi arī iedeva alkometru, kaut ko jābūt bija pašam. Tāpēc man likās, ka es varētu droši braukt. Bet viņa nav īsti. Šis gods krūtēs skaitoties. Krūtais tikai policija, viņš jā. Perfekti rāda. A šī tie visi? Mēs tam varētu salīdzināt, pamēģināt vismaz. Cik to vēl parādīs? A tu viņam kalibrēšanu kaisīja? Tā viņš ir svaigs, viņš ir maijā iziet kalibrēšanu. Jā, 0,3, 3,4. Šī gada skaitās policijas alkometrs. Nē. Vismaz uzdrukāts ir soli. Rekruvar, šitais ir visvaigākais policijas alkometrs. Viņš maksā pie pusotru štukas. Wow. Un ja pirksti sev, pērts vēl tāda. Ja kad šitam izvēl kalibrēšanu pēdējā reizi? Viņš svaigs, viņi tikai paras manis atpakaļ iedo. Viņam ir kaut papīra tādā ziņā, nā? Protu. Viss ir tur šķekā, tad drukā tur arī. Un viss ir līdz, nā? Protu. Jā. Bet tādā ziņā, tad to vajadzētu visu iečekot pēc tam. Tu pīpē? Nā. Dažreiz arī no pīpēšanas viņš strādā. Jā. Es dzirdēju, ka tūkstošiem faktori, kas var ietekmē to visu, ne? Redzi, kas labākais. Ja tu tipa, izdari, tev uzreiz parāda lielas problēmas. Pēc tam atkal krītās viņi, jā. Pēc tam atkal ceļos augšā. Nu, kur tava trubiņa, davai iet iekšā. Cerēsim, ka nebūs. Un. To paveicās. Ko tu rādi? 0,27 tagad. O, nokritās. Nu, bet skaties uzmanīgi, ka labāk braukt uz mājām būt. Jā, jā. Tieši tā. Tā. Čau.